Re, viss ēters ir te! Rīgas ielās šodien pirmo reizi izbrauca vakcinācijas autobusi. Tie stāvēs pie veikaliem un tirgiem. Kaut arī diena lietaina, pie autobusiem bija vērojamas rindas. Vairums uzrunāto norādīja, ka nākuši vakcinēties tikai tāpēc, ka to licis darba devējs. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Piespiedu vakcinācija. Afēra. Esam nospiesti uz ceļiem. Pie jaunā vakcinācijas busiņa šādus viedokļus dzird visvairāk. No uzrunātajiem vien retais atbild, ka vakcinējs pašiniciatīvas vadīts. Manuprāt, tas ir ļoti labi. Savādāk mēs te viens otru aplipinām, un kas būs tālāk. Tāpēc es te esmu. Labi, ka tāda izbraukuma vakcinācija ir. Tā ir piespiedu vakcinācija, mēs taču visi to zinām. Pats bēdīgākais ir tas, ka tas viss ir pret likumu, ir tikai ministra kabineta noteikumi, un šī ārkārtas situācijā viņi visi darbojas. Tas ir bēdīgi. Kas jūs pārliecināja vakcinēties? Tāpēc, ka būtu normāli pensijas, neiet. A tā man ir jāstrādā, man vienkārši pateica, ka līdz 15. man jāvakcinējās. Es katru dienu varbūt ar 100 cilvēkiem satiekos, man tāds darbs ir, ja? Un man nekas nav bijis, znači man varbūt bērnības viss tās pots vēl strādā. Šis vīrus ir uzpūsts. Tas nav tik briesmīgs, kā viņi mums pasniedz. Visi šie cilvēki rindā stāvošie saka, ka tas ir tikai piespiedu kārtā. Mediķi saka, apmēram pusi cilvēku vakcinējas, jo jūtas spiesti to darīt jau no ierobežojuma dēļ. Taču viņi nonākot pretrunā paši ar sevi. Ja visi savakcinētos iepriekš, tad tā nebūtu. Tad laikam tas tomēr ir motivators, jā. Jo citādi cilvēki negrib iepotēties. Pieprasījums pēc šādiem autobusiem ir. 4 stundu laikā pie veikala Lidl poti saņēma 40 cilvēki. Pie veikala Maxima pieprasījums ir vēl lielāks. Šis ir viens no trijiem izbraukuma vakcinācijas autobusiem. Šeit rinda ir bez iepriekšējā pieraksta un vismaz pašlaik tajā stāv aptuveni 40 cilvēki. Šeit iedzīvotāji arī var izvēlēties starp divām vakcīnām. Izvēlēties var starp Janssen un Pfizer vakcīnām. Daļa jūtas, ka viņi ir piespiesti, tad attiecīgi ātrāk vakcinācijas certifikātu var dabūt, ka Janssen dotajā momentā iet vairāk. Pieprasījuma dēļ rīt darbu sāks arī trīs lielie vakcinācijas centri. Uz tiem arī var doties iepriekš nepiesakoties, taču vakcinācijas projekta vadītāji aicina tomēr pieteikties vietnē manavakcina.lv. Tomēr ir rudens un arī laiks vairs nav tik patīkams, lai stāvētu rindā. Dāvids Frenefelds, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.